Re! Viss ēters ir te! Karš Ukrainā ietekmē turisma nozari visā pasaulē, arī Latvijā. Kopš kara sākuma daudzi amerikāņi mainījuši savus ceļojumu plānus, no tiem svītrojot Eiropu. Un tas smagi ietekmēja, piemēram, Rundāles pils darbu, jo gada sākumā gandrīz katra otrā ekskursantu grupa tika atteikta. Savukārt Sanktpēterburgas ostas vietā, tieši Rīgas ostā, piestās neredzēti daudz kruīza kuģu. Gandrīz ikdienu ienāks pa kuģim, kopā atvedot līdz pat 100 tūkstošiem turistu. Plašākais Kīnas reportāžā. Wir kommen aus der Nähe von Mannheim in Deutschland. Miami, Florida. Pēc divu gadu pauzes Rīgā atkal ir turisti. Sabīnei no Vācijas šis ir plānots kruīza brauciens ar dienu Rīgā. Sehr schön. Diese Jugendstil. Ļoti skaisti. Jugendstils pilsētā ir skaists. Šīlai un Džekam turoperators mainījis jau nopirkto ceļojumu. There was a change of itinerary. Viņi Covid dēļ pilnībā izmainīja maršrutu, izmainīja kuģa ceļu. Mums vispār tagad bija jābūt Indijā. Mēs esam jau vairākas reizes bijuši Ķīnā un Japānā, bet nekad vēl šeit. Ir fantastiski. Gan Sabīni, gan amerikāņu Šīlu un Džeku uz Rīgu atveda kruīza kuģi. Ienākošo kruīzu ziņā šis būs rekorda gads Rīgai par 40% vairāk kuģu nekā gados pirms Covida. Daži kruīza laineri būs vairāku futbola laukumu lielumā. 110 kruīza kuģi šovasar atvedīs 80 līdz 100 tūkstošus turistu. Ņemot vērā karu un to, ka aizvērās lielā mērā Sanktpēterburgas osta, nu, mums šis izspēlēja tādā ziņā par labu. Proti, Sanktpēterburgas vietā tiek izvēlēta Rīga. Ja? Un šis ir arī jāuztver nevis kā dāvana, bet kā iespēja tagad arī pacelt to Rīgu un Rīgas apskates objektus nu, citā līmenī. Viens šāds vienas dienas turists Rīgā tērē vidēji 20 eiro. Tie, kur izvēlas ekskursijas vai nakšņo, protams, vairāk. Prieku par daudzajiem kruīza kuģiem Rīgā gan nedaudz aptumšo fakts, ka Covids diktē savus noteikumus pasažiera skaita ziņā. Kuģi nav piepildīti maksimāli. Vidēji kuģu piepildījums ir 50-60%. Taču ne tik daudz Covids, cik karš Ukrainā ietekmē turistu plūsmu. Mēs skaitamies kara zonai ļoti tuvu. Un, diemžēl, tā ir arī ietekme no masu medijiem, jo masu mediji mums Latvija daudz ir parādījuši, kā ļoti tuvu valsti kara zonai. Un šeit būtu jāstrādā lijā, kā atbildīgai institūcijai, lai šo tēlu pamazām mainītu. To īpaši izjuta Rundāles pilī, kara sākumā atteica katru otro rezervāciju. Tur firmas no ASV vai arī Eiropas dienvidu valstis, kā piemēram Itālija, Spānija un Portugāla, kuras atteica rezervācijas. Rundāle ir viens no posmiem amerikāņu turoperatoru izveidotā ceļojumā pa arhitekta Rastrellī ceļu, kas noslēdzas Pēterburgā. Un uz Krieviju ceļš slēgts, bet tagad vasara izskatās ļoti cerīgi. Tiek pieteikts aizvien jaunas un jaunas grupas no pārējās Eiropas, no kaimiņu valstīm pie mums brauc viesi. Un mēs viņus arī īpaši gaidām, jo šogad mēs esam izveidojuši arī jaunu pakalpojumu. Mums ir digitālais gids, kas ir pieejams vairākās valodās. Arī audio gids savā ziņā ir atbilde Covidam vai faktam, ka pēc Covida lielā pulkā pārvietoties negribas. Tagad katrs var izstaigāt pili un parku savā ritmā. Aija Kīnca, Ivora Šepickis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.